debesis virs Jenšepingas, Zviedrijas dienvidos. Amerikāņu militārā transporta lidmašīna izsēdina desantu. Pēc nolaišanās Ungārijas, Itālijas, Spānijas un ASV gaisa spēku izplatņlēcēji izvietojas Zviedru lidlaukā un gatavojas mācību uzdevumam. Gadskārtējais NATO vingrinājums Swift Response, kas nozīmē ātra atbilde, norit Amerikas Savienoto Valstu vadībā. Alianses spēki trenējas sarežģītām daudz nacionālām gaisa desanta operācijām, lai būtu gatavi reaģēt krīzes gadījumā. Piemēram, ātri izvietoties Alianses ziemeļos, lai aizstāvētu sabiedrotos Skandināvijā, ja rastos kādi draudi. Protams, tas ir vēstījums mūsu NATO sabiedrotēm un partneriem, kā arī ikvienai dalībvalstī, kad darbojamies saskaņoti un esam spējīgi rīkoties. Šādas spējas ir tikai retajiem. Tātad šis ir signāls jebkādam hroniskam apdraudējumam, ka mums ir šī īpašā spēja, viena no ļoti daudzām. Šīs ir pirmās mācības, ko Zviedrija rīko kopš martā tā kļuva par NATO valsti, pārtraucot savu neutralitātes politiku. Zviedrijas armijai šie treniņi ir arī funkciju pārbaude, kas tai, kā uzņemošai valstī, ir jānodrošina. Iespējas sarīkot šīs mācības tikai divus mēnešus kopš esam jaunpienācēji NATO, manuprāt, sūta spēcīgu ziņu par spēku un iespējām, ko mēs kā alianses daļa varam dot. NATO vingrinājums Zviedrijā ir pirmā no sešām šādām gaisa desanta operācijām, kas tuvākajā laikā plānotas arī citviet Eiropā. Judita Čunka, Latvijas televīzija.